Pirmā cīņa par iespēju pārstāvēt Latviju Eirovīzijā noslēgusies. Vakar vakarā dziesmu konkursa Supernova pusfinālā uz skatuves kāpa 14 dalībnieki, finālā iekļuvuši 10 no viņiem. Konkursa finālistiem līdzi just varēsim nākamsestdien, bet tagad mums ir iespēja ielūkoties konkursa noslēpumainākajā daļā aizskatuvē. Vakar tur kopā ar dalībniekiem atradās arī mūsu filmēšanas grupa. Turpinē Valds Dukuls. Kā Supernovas dalībniekiem veicās uz skatuves, jūs jau redzējāt vakardienas ēterā. Savukārt es parādīšu to, kā dalībnieki jutās aizskatuvē, kādas emocijas šeit virmoja un kā viņi gatavojās saviem priekšnesumiem. Tā ir jāgatavojās uz Supernovu. Ar labu garu stāvokli un labu enerģiju, lai mēs jums varam sniegt labu enerģiju un labu garu stāvokli. Visur īstenībā baigi draudzīgi mierīgi, par ko man ir milzīgs prieks, jo tiešām šodien un šoreiz šeit ir šajā pasākumā vispār lielākā daļa pazīstami cilvēki draugi, ar kuriem ir kopā būts un iets jau kaut kur pa ceļam labu laiku atpakaļ un tā līdz šim brīdim. Man liekas, ka viss ir baigi forši, viss ir tādi ļoti atbalstoši savā starpā, kas īstenībā uzlādē un dod tādu patīkamu sajūtu. Sāksim tad ar veco galu. Ar veco galu. Halo. Kā tad tas noskaņojums? Noskaņojums ir ļoti labs, paskaties, kāda man lielisks komanda, lielisks cilvēks apkārt, un tas jau ir ļoti tāda, tas dod ļoti labu sajūtu. Tu pats skaiti, kur reizi uzstāsies Supernovā? Es vairs neskaitu, jo to vienmēr kāds cits izdara manā vietā, līdz ar to es paskatos ziņas. Es ēdu tikai frīkārši, tāpēc es ļoti priecājos. Vai viss ir gatavs? Būtu traki, ja nebūtu. Būtu traki nebūtu. Mums ir 2 stundas, ja būtu traki, bet ir ir. Balsi jau iesildīja? Ļoti skaisti dzirdu. Get with it now! Tak, jā, sevi nepieklājīgs. Viss ir kārtībā. Tad stāsti, kādas emocijas te pat aizklusēs virmo? Cenšamies sevi uzturēt tonusiņā, tomēr, zin kā, pāris stundas jāpasēž, var paspēt arī atzist, tā ka mēs, jā, sev uzdzenam adrenalīnu ar jaudīgu mūziciņu. Liela pateicība sajūta visiem, kas ir mūsu klausījušies un atbalstījuši ne tikai šovakar, bet arī iepriekš, un paldies jums liels par atbalstu. Tiešām, mēs ļoti novērtējam. Mēs patiesībā esam tikai mūsu līdzutēji un atbalstītā dēļ šeit, tāpēc paldies. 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 Lūk šādi dalībnieki dzīvojās aizkulisēs īsi pirms tiešraides. Supernovas fināls norisināsies sestdien, 11. februārī, LTV1 un replay.lv. Ēvalds Dukuls, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.